Ņemot vērā pēdējo dienu notikumus, kad mums pēkšņi salūza skatuves vadības dators, mēs aicinām operas žanra cienītājus un mūsu nama atbalstītājus iesaistīties īpašā atbalsta akcijā, lai dzīvo opera, un atbalsta mūs arī finansiāli tieši, lai mēs varētu uzsākt šo skatuves rekonstrukciju. Un tādēļ mēs ļoti priecājamies, ka mūsu mākslinieki, mūsu operas orķestris un koris un diriģenti un arī solisti ir piekrituši un aicina cilvēkus uz šo atbalsta koncertu otrdien, 15. jūnijā, 19:00 mūsu operas namā. Un tas būs tāds viens no pasākumiem, kur mēs uzsāksim līdzekļu vākšanu. Īpašais viesis šajā koncertā būs arī Raimonds Pals, un viņš kopā ar orķestri un kori un diriģentu Atvaru Lakstīgalu atskaņos savu skaņdarbu, kas bija dzirdams arī Latvijas Nacionālās operas 90 gadu jubilejas koncertu noslēgumā. Un tātad būs solisti Inga Šļubovska, Jānis Apeinis, Laura Grecka, Dana Bramane un citi, kas atskaņos populāru operešu un operu mūziku.